Sveiki visiem! Mani sauc Liena Merdena. Šodien lauzīšu mītu, ka sporta uzturs, ko piedāvā fitness klubā, ir domāts tikai vīriešiem. Muskuļu uzbūves pamatā ir olbaltumvielas, tāpēc cilvēku organismam pēc slodzes ir nepieciešamība pēc olbaltumvielām, ogļuhidrātiem, mikroelementiem un vitamīniem, neatkarīgi no dzimuma. Nav tādu vīriešu vai sieviešu kokteļu. Ir jāzina tikai, kāds ir tavs sporta programmas mērķis. Fitness kluba atlētika piedāvājumā ir dažādi veidi sporta uzturu kokteļi. Ir atjaunojošie, masu palielinošie, kā arī ķermeņu figūras koriģējošie. Meitenes, dzeriet olbaltumvielu kokteļus pēc treniņa. Tas uzlabos jūsu treniņu rezultātus, jūsu pašsajūtu, negribēsies ēst un būs vieglāk zaudēt lieko svaru. Šo mītu esam lauzuši. Sporta uzturs, ko piedāvā fitness klubā, ir domāts gan vīriešiem, gan sievietēm. Let's get this started, girl.